Šis gads Ventspilī ir nozīmīgs ne tikai kā 725. Jubilējas gads, bet arī kā 25. Gads kopš Ventspilī katru vasaru tiek svinēti pilsētas svētki. Tieši Ventspils esot pirmā pilsēta Latvijā, kas sāk šo tradīciju. Šobrīd pilsētas svētki tiek atzīmēti visā Latvijā, gan lielākās, gan mazākās apdzīvotās vietās, bet kā tos svin Osts pilsētā Ventspilī? Skaties trešdien, 5. augustā, 19:30 kanālā RTV.